vējiens pēc tūkstoša bija traks, ātrs un visai mežonīgs. Gudri iepirkties, manuprāt, nozīmē vairāk kārt pārdomāt pirms katru pirkumu un nevadīties pēc instinktiem. Šīs dienas uzdevums man bija sagatavoties jaunā Viļņa atlases konkursam. Iegādājos šo interesanto kostīmiņu, somiņu, krēles auskarus un interesantas spožas kurpītes. Manā šī tārpes vairāk pašai patīk šis interesantais kostīmiņš. Protams, es gribu uzvarēt, jo naudu jau nekad nevar būt daudz, un es zinu, ka es viņu varētu iztērēt ļoti prātīgi. Cilvēkiem par manim vajadzētu balsot tāpēc, ka esmu gatava pusi no iegūtās naudas nozvietot bērniem labdarībai, nopirkt kādu inventāru vai kaut ko, kas būtu nepieciešams.